tāds ideja, bet šodien, un, nu, varbūt varēja būt arī vairāk vai kā, bet fakts ir tāds, ka jūs sapazīsties, un pēc tam jums būs kāds 50 vai 60 draugi, un tad jūs tur vajag labi varēsiet celdu vienmēr teikt, čau, mēs bijām tajā kopīgajā nometnē drūk citas skolā. Bet visvēl pašā sākumā es jums dot vārdu Sergijam, lai jūs redzat, kāds izskatās skolas direktors. Viņš varbūt kaut ko pateiks gudru. Jā, nu, es kā skolas direktors gribu teikt, nu, pienācīgi runa arī. Un pašā sākumā es gribētu pateikties mūsu rajona vadībai par to, ka viņi deva tādu iespēju mums šeit pulcēties. Tas tā dikta oficiāli, bet vispār es tiešām no tā mīļu un labi gribu pateikties tiem, kas iedeva naudu, lai mēs varētu šeit pulcēties, lai jūs varētu šeit būt un, nu, ēst arī par velti, piemēram. Uzsauksim rajona vadībai hip hip, urā! Man prieks jūs redzēt asākos prātus. Aktīvākos skolēnus šeit. Tad, kad daudz kopā ir gudrības, kad daudz kopā ir labestības, tas viss summējās un dod lielu spēku. Gribu vēlēt, lai jums šajās dienās nepietrūkst labu domu, nepietrūkst labestības vienam pret otru, nepietrūkst dullības. Nu, lai mums visiem labi kopā iet. Paldies! Tā ladīs, un arī daži lieliski viesi, bet par to tālāk Anta runās. Tā, es liekšos pie mikrofona. Ziniet tā, es tagad mēģināšu kaut cik sakarīgi izstāstīt, kas te vispār notiks, bet jūs ar dienas tiem notikumiem jau iepazināties. Tas ir tā. Tas ir tā. Tas ir tā. Kas ir uzrakstīts uz papīra, tas izskatās baigi pareizi īstenībā. Jau nevajadzētu tik šausmīgi pareizi visam būt, jā? Un tur jau vēl ir iespējas visādas dulības likt iekšā. Un tur ir brīvās tās idejas, ideja banka. Un tur vajag rakstīt tādas lietas, kuras jums vēl gribas, lai notikt. Un pašiem kaut ko piedāvāt un organizēt un tā. Tātad, kā notiks visas tās lietas nometnē? Jūs pēc kaut kādām minūtēm 20 tiksiet sadalīti četrās grupās. Tas notiks uz izlozes principa. Un džekiem un meitenēm būs atsevišķas lozes. Un tad būs jāizvelk tās lozītes un būs četras grupas. Un katrai grupai būs vagars. Tieši tā es arī viņu saucu. Vagars. Nevajag gan. Brīvo kustību operators. Tā arī mēs viņu varētu nosaukt. Tā, bet par to atkal mazliet vēlāk. Šīm te četrām grupām notiks nodarbības. Šodien būs tikai viena nodarbība, viena pusotra stunda. Nodarbības vadīs gan mūsu skolas skolotāji, gan arī psihologi no Jūrmalas psiholoģijas centra un vēl kāds cits cilvēks. Ar dažiem nodarbību vadītājiem jūs jau iepazīsties šodien, tiem, kur šodien būs. Tātad, tās nodarbības pēc rotēšanas principus, jā, katrai grupai būs pits, izglītība, un katrai būs jūģis, un katrai jāja, un tā tālāk. Tagad es gribu, lai viņi drusku pasaka kaut kādu ievies par to, kas tad tajās nodarbībās būs. Un, nu, Juris tepat blakus stāv, ko tu darīsi, un kas tur būs, taču izstāsts. Labdien! Nu, man nodarbība būs, tur ir rakstīts, kā tu raksti, dzīvības rašanās. Es tur pats neko nesaprotu, tad atnāksiet pie manis, es jums visu izstāstīšu, ko es nesaprotu. Tur tajā, pastīsimies viģikus un tur būs baigi jādomā. Bet ne pa to dzīvības rašanos, pa dzīvību pašu sākumu, ne jau tā dzīvības rašanās tur jau. Nu, saprotiet, nu pareizi. Nu, tātad pa pašiem sākumiem, kas bija pirmais, vista vai ola, par tām lietām mēs runāsim, ja? Un vits izglītība, tā grupiņa ir Evi, un Evi pasaka kaut ko arī, kas tur būs? Nē, lai viņš es daru. Labdien! Lai iemācītos vits izglītību, ir jābūt aizsietām acīm, tāpēc lūdzu paņemiet līdzi lakatiņus, ja jums ir, ko aizsiet acis, kam nebūs es iedošu.
pirmo reizi vispār vadīšu kaut kādas tādas nodarbības, kur ir pamatā manas pašas izdomātas lietas. Jūras saka, ka tur nekas nebūs, bet varbūt tomēr kaut kas būs. Mēs tur eksperimentēsim paši ar sevi, mēģināsim just un nejust domāt, un nedomāt, un saprast, un nesaprast, un tā tālāk. Var sakot kaut kas ļoti pretrunīgs, un varbūt no tā pretrunīgā var kaut ko priekš sevis paņēm. Jā. O, jā. Bija labi. Tagad ir tā, ka tad, kad nodarbības beidzas, normālā dienā būs divas reizes nodarbības. No rīta pusotru stundu un pēc pusdienām pusotru stundu. Tā. Pēc tam, pēc pusdienām, ir tā saucamās radošās darbnīcas. Radošās darbnīcas ir sadalītas divos laikos. 8 no 15 līdz 16:30. Jūs no tām 8 varat pierakstīties vienā. Un citas 7 no pulksten 17 līdz 18:30. Atkal no tām 7 jūs varat izvēlēties atkal vienu un pierakstīties. Tā, lai jūs, lai tās, nu lai nav vienos laikos, jā, jums ir jāpaskatās. Tās lapas tur ir lejā pie sienas, pie skolotāja istabas. Un tagad, lai jums būtu skaidrs tie, kur vēl nu, domā, kur pierakstīties, es dodu vārdu katram radošo darbnīcas vadītājiem. Un angļu valodu pārzinātājiem tur ir vadītāja Gunda, un kas tur būs? Angļu valodu pārzinātājiem, nu es nezinu, mēs domāju, kaut ko padarīsim. Parunāsim, varbūt padziedāsim un pārmosimies, varbūt, ja jūs atnāksiet. Paldies! Dace ir mākslas darbnīca. Mākslas darbnīca ir divas. Attention, tāda Dace darbnīca. Tā, nu, manā darbnīcā mēs audīsim mazi gobelēniņus, iepazīstinoši jūs ar dažādām gobelēnu tehnikām. Kā principā, ja tur ir pierakstījušie zēni, arī var nākt, bet, nu, par cik visas nozars pārņēmušas sievietes, arī to, diemžēl, pārņēmušas sievietes vairāk ir kā pierakstu pie meitenēm. Bet var arī nākt zēni. Vācu valoda ir Ilonai. Nu, ziniet, nosaukums nav šifrēts, jūs jau ziniet, kad vācot, tad skaidrs, ka runāsim vāciski un domāsim, varbūt, un atsvaidrāsim to, kas jums varbūt pa vasaru mazliet aizmirsies. Nāciet! Un Annas vadīs kokapstrādes darbnīcas, un Annas arī nometnes komendants, un tā kā visiem jautājumiem saimnieciskiem un tādām nezināšanām un gulēšanām, tad viņš arī par to izstāstīs vēl. Jā, nu, pa visiem jautājumiem es nevarēšu, bet pa tiem saimnieciskiem gan mīlas lietas paši kārtojiet. Nu, pa kokapstrādi tas ir zināma lieta. Koks tā ir Latvijas nākotne, kas grib padarboties un mazliet ar tādu mākslinieciski ievirzīt, nāciet. Arī meitenes, mani pieredze meitene. Džinete, man slavistikas darbnīca un Džinetiņa tev vārds. Paldies par doto vārdu. Tā, man liekas, ka mēs šodien, ne tikai šodien, bet visas 4 dienas čužosim un gružosim skolu. Ja Dace audīs tekstīlijas no kādiem smalkiem tādiem nu, materiāliem, tad man jāsaka, mums apkārt skolai un tur skolotāja dārziņos ir ļoti daudz augu materiālu, no kā mēs veidosim šos te augu tekstīlijas un kolāžas. Nu, es ieteiktu nākt pie maniem zēniem, jo es ļoti daudz strādāju ar meitenēm, varbūt, ka šoreiz paņemsim. Es gribētu bagātināt savu pieredzi zēniem, ja? Tā, un tad Sandrai ir tāda darbnīca kā mūzika un pasaules klasika. Sandrai arī ir divas darbnīcas, un tagad par to pirmo. Pasaules klasika. Vai jūs ziniet, kas ir Sisele Kirhebu? Ziniet? Nu tad nāciet, parunāsim par operas svētkiem, parunāsim par simfoniju un par tādām muzikālām lietām, ja kādam tas interesē. Nu un vēl būs arī dziedāšana. Un dziedāšanā mums būs imanta dienas, drosts vidusskolā, protams tikai bez imanta. Nohausim kājas, aptīsim sirdis, dienu nedienu pakārsim kotā, aiziesim miglā, pāganīties, aiziesim dieviņa rūlākā. Nāciet, dziedāsim imanta dziesmas. Tas ir kaut kā.
savām darbnīciņām, jā, tās ir katrs savā laikā. Mazglošana ir Intas darbnīca, un Indiņa, ko tu tur darīsi? Nu, tie, kas nemāk mazglot, tos es mēģināšu iemācīt, un tie, kas jau māk, tie mēģinās kaut ko paši sev uztaisīt, un varbūt arī kaut ko skolai atstāsim. Nāciet! Tā, Eina vadīs aerobiku, un Eina, kas tur būs, un vai zēna arī var nākt? Es tā domāju, ka jums visu dienu būs šausmīgi noslogota, un es jūs pavisam vienkārši aicinu relaksēties, atpūsties un pavingrot. Zēna var nākt, protams. Nē, nopietni, es redzēju, ka Zviedrijā vīrieši vairāk ar aerobiku nodarbojas, es biju drusku pārsteigts. Tā, un vēl viena mākslas darbnīca ir Aijai, un Aijo, ko tu tur dari? Tātad Aija ir gan nodarbības vads, gan radošo. Darbnīcā mēs nodarbosimies ar traukiem. Neplēsīsim, bet apglaznosim, veidosim varbūt servīzes. Tad tas ir viens. Otrs, nodarbosimies ar skulptūru veidošanu. Man ir padomā kāds pārsteigums, bet nu, tas būs vēlāk. Okay. Tā, tad teātra radošā darbnīca un Ļubi ir vadītāji, un kas tad tur varētu būt? Tagad, Ļubi, tu jau redzēji, ka daudz tur savikstījušies. Sveicināt, mani sauc Ļuba. Es visu laiku esmu mācījusi spēlēt teātru tiem, kam jau ir pāri 30. Un es esmu ļoti priecīga, ka šajā nedēļā es varēšu spēlēt teātru ar tiem, kam nav vēl 18. Tā, tad ir viena ļoti interesanta lieta, kur varbūt ir jāatšifrē. Brīvais mikrofons kopā ar pļumpapā. Kas tas ir? Un tur pamēģiniet ieklausīties nopietni. Doma tāda, ka tur var nākt. dziedāt, visi tie, kas domā, ka viņi var dziedāt. Es tikai brīdi ir saulēcīgi, jums neko nemaksās par to. Varbūt tā, jūs dziedās, Artūrs tur spēlēs, un es teikšu, ka labi vai nebija labi. Ja? Ā, un baļa, kad būs piekdienā, tad jums tur vajadzēs tos priešnesums tur nodziedāt, un pāriem ir jātēlo, ka dikti patīk, un tur jādans. Un... Bet būsim tādi smalki jūtīgi viens pret otru. Es tā nevaru saprast, tā būs tā kā tāda latviešu karaoke, vai kas tas tāds ir īsti, es īsti nezinu. Vai tā kā dziesma manai skolai? Vai... Dulākais bardevs. Dulākais bardevs. Es tur iešu, es zinu skaidri, man patīk. Tā, nometnes avīzes tiek izdot, un Jautrīt ir tās nometnes avīzes radošās grupas vadītāji. Kāda idejas Jautrītei? Ja. Es avīzi nekad neesmu pati izdevusi vēl. Es domāju, ka es vispār bišķi nav komats salikt. Tā es domāju, ka es bišķiņ māku. Un tāpēc es varētu palīdzēt tajā jomā, bet tā rakstīšana tā būs jūsu ziņā. Bet es gribu teikt tā, avīzes rakstīšana var notikt arī tajā brīdī, piemēram, ka jūs lekcijā kādu brīdi atslēdzaties un rodas ideja. Ja? Un tad vienkārši pienāk pieteikties, un man ir baigi pašā bez rakstiņš vai ideja vai dzejolītas radības. Ja? Viss tiks publicēts. Tas nozīmē, ka jūs varat spēlēt teātri dziedāt, bet skaitīties arī korespondents. Ja? Otrs moments, ko es vēl gribu pateikt, ir tāds, kamēr man dodas vārds, man dod rauks nost. Man ir groziņš ar lozītēm. Pie manas pienāk zēni izlozēt savus. Jūs pēc tam sapratīsiet, kāpēc es tāju. Un pie guntas ir meitenēm. Tās būs sadalījums pa grupiņām. Ja? Tā kā beigsies viss šis pasākums, jūs pienāksiet pie mums un zināsiet, kurā grupā jūs katrs esat. Tas vēl viss tālāk būs mazliet. Tā, angļu valoda vēl viena. Ja Guntai bija pārzinātājiem, tad vidus līmenim to grupiņu radošo darbnīcu vada Liāra. Un kā tur ir domā? Hello, my name is Liāra. English is my hobby. And if you like English too, you are welcome in my class every afternoon. Jautājumi vēl bija. Jā. Tu nesaproti, jā? Welcome to... her class. Welcome. Okay. Vēl ir sports. Sportā vajag daudz pierakstījās. Mārs ir mežā, viņš tur sporto drusku, jā, viņš no rītiem tur strādā smagu un viņš pēcpusdienā būs. Tā viņa ideja bija tāda, tā grupiņa, kad viņi pirmajā vakarā šovakar sanāks kopā, praktiski arī izvēlēsies to, kāda tur īsti gribētu darboties, vai spēlēt basu, vai katru vakaru kaut kādas citas lietas, jā, ieskaitot turismu, kurā viņš ir labs speciālists. Tu tad jūs diezgan brīvi paši izvēlēsies.
Tā, ir noticis iepazīšanās process. Vai jums tagad ir mazliet vairāk skaidrs, kas kur notiks, un par tām radošajām tādu drošības sajūtu, ka jūs mācīsiet izvēlēties? Ir? Nu, kam nav vēl skaidrs? Ok. Tā, tagad ir tā, izlokze. Gundiņi, nāciet šitie, te jūs te ir klāt, un tad jau jūs sadalīsties pa grupiņām, jūs būs četras grupas, tā, tagad tāds.
Labu dienu! Thank you.
tās šķērēni bez mums, vai nav jātur, lai viņš jau... Kur tad ir
Nē, patiesībā es jau nekad neesmu. Tā nav svarīgi. Tagad pastāstīšu tāds, sāk, jā? Nē, pastāstīšu tāds, valsts, teiksim, smadzēji labākās īpašības rievas, rievas, ne? Un tāpēc jau svarīgi. Sekojiet konkursu jautājumiem. Būs atbildes variants, būs jautājumi, būs tā, ka nebūs variants, būs tā, ka nebūs arī jautājumi. Nē, nē, jautājumi būs. Nē, jautājumi būs. Tātad tā, lai būs svarīgi. Lai tik šī konkursa fināla, jums ir jāpārās, teiksim, pirmais jautājums. Tā kā mēs esam, intrigas priekšā, ja mēs nezinu, cik komandas būs finālā, tad ir gatavojoties kolotā uzmanīt. Tātad pirmajam jautājumam par iekļūšanu finālu. Par iekļūšanu finālu. Tātad. Finālā redzums nevaram. Dēmēs tā, jokus viss pēc. Tātad pirmais jautājums jautājums. Kur mēs patreiz atrodamies? Klausies uzmanīgi. Kur mēs patreiz atrodamies un tiek dod atbildes variants? Un atbildes variants tā. Pirmā atbilde – trupuku komplekta unguri. Klausieties atbildes. Otrā atbilde ir Saules veterināra aptiekā. Un trešā atbilde ir Drūts vidus. Visi ārkārtīgi sarežģīti, ne? Patiesībā visi sarežģīti. Un konkursu noritēs sekojušā secībā. Katra komanda apspriežās un izdrēšu man, kuru atbildi uzskat par derībos. Pie tam sākumā mēs ejam kā šitādā secībā. Un apakaļ, tā mēs otrā jautājumā, mēs par visam ejam un... Otrajā secībā mēs ejam. Un tā kā parasti secība sākās, nu, normālajā secībā. Tad mēs tagad ejam normālajā secībā. Tātad jūs atceraties jautājumu, kur mēs atceramies trīs atbildes, vai tur ir cik ir laiks atspīst? Nē, momentā jādod. Es ar kuru stundu jau runāju. Nu, ko es ten atbildēju jau? Tātad, pirmā komanda atbild. Nu, pirmā. Trešā divas vidus no kolotās un jūs būs atbildes. Trešā. Atbildes variants. Jā. Otrā. Jūs atbildes. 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 Šitā komanda ir finālā. Pum, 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 pum. Hurrā. Bet kā es jums solīju, te pariekošā finālā ir vēl papildes jautājums. Lauksies uzmanīt koncertu, jums ir pēdējā iepiekļus finālā. Tā jautājums, cik gadus veca ir 7 gadus vecā Drūts vidus skolā? Rēmies, koncerts, koncerts, atbilšu variāti. Pirmā atbilde – 7 gadus vecā. Otrā atbilde – 7 gadus vecā. Trešā atbilde – 7 gadus vecā. Koncentrēties tā. Bērni koncentrējies! Bērni mūtīstiem jābūt finālā! Jā, apspriekās, apspriekās! Labi, pieņemts! Ir jūs finālā? Jūs finālā! 7 gads jaunā, tie ir pieņemts! Mums trešā atbildes! Trešā atbildes! Jūs te nepat domāju. Slīpi! Un atbilžu varianti. Uzmanību – pirts. Pirmā atbild – pirts. Otrā atbild – skoltais dukāns Mitekus. Un trešā atbild – kaļņīkojas kā. Tad uzmanību, ja? Mēs kā normāls visi esam finālā, un mēs sākam ar esmu. Tātad, pakā atbildes, ko tev tu kā Mitekus? Tā? Pagatāt, stop! Tā, lūdzu! Otrā! Trešā! Trešā, tad kaimīmā ir skata? Trešā! Kaimīmā
kāds mirējis. Kaut kā fantastisks, slīpnās rūs, vidus vēl dabūt, gan mirējis, gan skotēt tu kāds mirējis, gan kaimu mājas gadā! Kaimiņmājas kādas krāpšanas.
taču ir loģika, tas liekas loģika. To neviens nezin, tas ir pilnīgi neloģiskās pilnībā. Un faktiski šitas ir pats loģiskākais jautājums. Ko tu jūs vispār zini, ko draugus svirdzi? Jā, ja jūs nezināt šito, jūs viss krosmāt. Stop! Visi tie, kas draugs vidusskolā, sēdus nezināt. Stop! Stop! Kāds tāds skolēt? Kas nav? Kas ir tas nesaka? Kāds ir tas nesaka? Bet jums jāatbild. Jums jāatbild sākot no šitā galva. Šoreiz daudz vajag vajag, bet ir tāds skaidrs teikums, kad skolētāji man slēdži. Būs mums ir vārds tāds, ka būs. Jūs iedomājums ir daudz skaidrs vārds. Ļūda, ļūs, jā. Un tur vispār ir. Bet mazliet atdomājumies. Ļuba! Kaukā! Fantasti! Ko tik Thank you.
Nu, dzies vienkārši vakar dzies, lai ievilnāt mūsu gulēt. Elkelīšē, savu mieru, mazajā viņš bēgniņā. Elkelīšē, savu mieru, mazajā viņš bēgniņā. Bet mēs? Bet mano pēlē ļoti pārē. Viens otru tagad sagūstam, viens otru tagad sagūstam, viens otru tagad.
Vau, visa zāle perfekti tīra. Tu guldi, ja? Vē, tu guldi! Jā, es iešu pastīkstu! Tad es atveidu!
lakonis, tiešām lakonis. Tas būs tik lakonis. Es domāju, ka tu visu sveidrinu. Nē, tikai normāli. Viss kaudrīgi. Thank you.
Ir? Did doctor say the old man? He said that... What did doctor say? Say. Yeah. What did doctor say? He said... Yes, he said. That he must go to the country and smoke just one cigar. In a day, and he must drink a milk every evening. What did the man tell? The old man said that his complete rest was very good, but the first cigarette which the old man smoked was very bad for his health. Why? But because smoking is very bad for all people. Thank you.
Ha ha ha!
ceļojums uz Dāgu. Es domāju, ka es nāku kā vecs, bet es ceru, ka jūs veiksties un jūs izlauzēsiet gājienu uz vietējo jauko brīnišķīgo pirmsvaigņu restorānu Vietiņa! Druvas centrā. Un tā, kurš vilks? Nē, nē, draugi, tā jau tas ir vienu. Nē, ņemiet abu vienu, bet kurš lasīs? Jā, nu tad vēlas. Nu, atver un puisis lasi. Ceļojums uz Prāgu, jā! Nē, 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 jums tomēr ir veiksies vakariņas kafēnīcā vietiņa! Jā, tagad jums kādu mirkli pasēdēsiet kopā ar mums, jo mēs, kā vienmēr, tiekamies ar iepriekšējās spēles uzvarētājiem! Then I football. Tā kā šī publika ar jums vēl nav īpaši pazīstam, ja? Varbūt jūs uzskatīt stāvītos priekšā, un ko jūs darat? No brīvā, no laimas spēles brīvajā laikā. Nu, man tā teikt ir tāds mazs biznes. Mans pietiek. Ko šim domāju izspries tev? Domēt pēc tam izgēt. Es pēc tās dābas esmu tāds ļoti kautrīgs. Un man tas biznes ir ļoti svarīgs. Un man tas biznes ir tāds liels. Ar ko saistīs tev? Biznes, ar ko? Pelni, kārītā! Pelni, ar gariem degsniem tādiem nebija labi, labi, pārāk!
ko nesa. Ir tik daudz čudām. Es vien pat visu Thank you.
Ja jūs tu vien nesāksiet dejot, mēs darīsim. Viņš jau atkārtos, ka vien nāk vidū dejot. Lāc un aš. Thank you.
Thank you.
Mēs viņus dziedam tā, kā viņus dziedam mēs, un tā kā mēs viņus saprotam.
Visskaistākais gada laiks ir mīlestība.
Thank you.
Nu, saki, puisi. No, balts krāns tas ir tāds. H4. Un man? Tu labāk zini. Ar melniem burtiem tur vēl virsū rakstīts ir. Četri puiši tādām frizūrām kā man. Un tādām biksām visam, ne? Kā man. Ā, viņam arī. Bet man nav. Nu, viņus sauc. O, pareizi, pareizi. Es ne. Kā? Jau priekai. Pēc tam pienāksies. Jā. Kur ir muzika? Nā, sieši. Mēs varētu sākt. Tur ir balts un melns, tur ir jāspiež. Un vēl tur kodiņas bišķiņi? Ē, nu labi, nevēl, garumā, nu kas te ir? Labi, pietiks jokus dzīvīt. Nu, no labas. Cilvēks kā aizskat, tu saka. Visu sieviešu priekšā paklanīs būs. Sāc spēlē. Pagaidīt, tu neesi sieviete, novietnieks. Oblēķinos. Ā! Tā ir pasaka. Tā jau. Dziesma ar mazliet krievisku piegaršu. Bet tas no austrumiem tā mazliet. Muzikāns paklanies. Paldies. Bet cik te neģir patīk labi? Nu tā, es sākšu tādu klusu, jā? Jā. Čikā bum. Čikā bum. Čikā rakā, čikā bum. Chica raca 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 chica chica raca chica raca chica raca chica Oh, yeah. One more time. Louder. Chica boom. Chica boom. Chica raca chica boom. Chica raca chica boom. Chica raca chica raca chica raca chica boom. Chica raca chica raca chica raca chica boom. Oh, oh. Oh, yeah. Oh, yeah. One more time. One more time. Louder. Louder. Chica boom. Chica boom. Chica raca chica boom. Chica raca chica boom. Chica raca chica raca chica raca chica boom. Chica raca chica raca chica raca chica boom. Oh, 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 yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. One more time. Louder. Louder. Chica boom. Chica boom. Chica raca chica boom. Chica raca chica boom. Chica raca chica raca chica raca chica boom. Chica raca chica raca chica raca chica boom. Chica boom! Oh, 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 yeah! Oh, yeah! One more time! One more time!
palīgu, kas palīdz Elvīziju taisīt. Un viena tāda lieta, ko sauc par preses pīri, ir preses dakši un preses batons. Un par to mēs arī šodien parunāsim. Tā preses batons, preses dakšas tagad būs, un jūs tur arī būsiet pieminēti. Kaut kas būs pa īstam un kaut kas būs pa jokam. Pirmā pīle, ja pirmā dakša. Pirmā dakša, var sakot tā. Otrajā avīzē, kā jūs labi pamanījāt, bija tāda krustāra mīkla gigantiskā, vai ne? Jā. Vai ne? Jā. Redziet, pilsonim ozolniekam mīļajam, kur ir? Nav. Labi. Viņam tika iesniegt veselu čupu ar pareizām atbildēm. Pareizās, ja? Un, kā bija solīts, mēs 16. To cilvēku 16. Iesniedz, mēs apbalvojam. Un mēs apbalvojam pilsoni Raimondu no pirmās vidusskolas. Atbildēs krustāru mīklus pareizāk, vai ne? 16. Tu esi atsūtījis, vai ne? Jā. Nu jā? Jā, jā, jā. Un tagad notiek tāda lieta, tā kā tā ir preses dakša. Par seksuāli erotisko dzeju viņiem tiek dāvātas divas mīļas, katram viena, franča, mantiņa. Lai visi būtu droši. Paldies, Dani! Ar prezervatīvu ir tas pats, kas ostīt rozi ar gāzmas. Un šodienai, šim vakaram, pēdējā pīle, piektā, un tā ir domāta Zandai, vagar Zandai. Zandi nākuši! Jau kuro dienu es skatos, ka Zanda šņakarējās. Tas nozīmē staigā, ēdam zālē pie viena galda, pie otra galda. Stāvumā ir savā labestībā un aigumā piedāvē saldumu, otro porciju, nāzi, dakšiņu. Viņa visu laiku atsakās. Un tad es beidzot sapratu, viņai vienkārši pietrūkusi sals. Tāpēc veselu kilogramu Zandi, lai tev nekrat dzīvē nepietrūks sals! Un sēklu veikali, līdz rītam vaļā stāv.
Thank you.